Čau visiem! Jaunajā video šajā video es pastāstīšu par sešām lietām, kuras es būtu gribējis zināt, kad es sāku trenēties. Es sāku trenēties kaut kur, kad man bija 15 gadi. Man tagad 23, 8 gadus jau trenējos. Un ir pāris lietas, ko es par šiem 8 gadiem esmu sapratis un uzzinājis. Un man domas ir mainījušās, un šīs sešas lietas, man liekas, ir tādas svarīgākās, kuras es būtu gribējis zināt. Tāpēc šis labi iespēja tev tagad noklausīties un pierakstīt un tiešām ņemt viņus vērā, ja tu gribi progresu un labākus rezultātus sporta zālē, fitnesā un vispār dzīvē. Kā mēs zinām, ja tev labi iet sporta zālē un fitnesā, tad tev arī labi iet dzīvē. Tas ir vienkārši fakts. Un pirms sāku šo visu video, es tev gribētu paprasīt, lai tu lūdzu uzspied like, tad es sapratīšu, ka jums patīk šāda veida kontents, tas arī dos man motivāciju un vēlmu vairāk šādu veidu video taisīt, jo pa lielam, ja nav skatījumi, nav laiki, tad man arī nav motivācijas to neko darīt, un man es arī, nu, īsti to negribu darīt, bet es to gribu darīt, un es gribu iedvesmot jūs, es gribu jums palīdzēt, tāpēc ļoti novērtētu tavu laiku, pavisam ātri tas paņem pāris sekundes, un tas man dod vismaz tādu motivāciju, nedaudz tādu prieciņu, tādu dopamīnu, okei, cilvēkiem patīk, cilvēkiem interesē, man ir jātaisa vēl. Tāpēc nospied laiku, un sākam ar pirmo. Pirmais man bija ļoti svarīgi to zināt, bet es to nezināju, bet tagad es zinu. Ja tu vēlēsi uzaudzēt muskuļu masu, labāk ēd vairāk nekā mazāk. Jo kad es biju 15, 16, 17 gados, es gribēju uzaudzēt muskuļu masu, un es domāju, es laik trenēšos tās uzaudzējuši muskuļu masu, bet es ēdīšu nedaudz mazāk, jo es gribu paturēt, zin kā, 6 paku, 8 paku, es gribu labi izstīties bez krēkla un tā tālāk. Bet īstenībā, ja tev nav šis kaloriju pārpalikums, ja tu neēd vairāk nekā tu patērē, tad muskuļiem ir ļoti grūti augt un palielam viņi to nevar izdarīt, jo viņiem nav izejvielas, ar kurām to izdarīt. Tāpēc, ja tu esi iesācējis, šis ir tavs pirmais, otrais gads sporta zālē, labāk ēd vairāk, ēd kaut kur 400-500 kalorijas vairāk nekā tavs ķermenis patērē. Vismaz pirmos divus gadus centies uzaudzēt muskuļu masu un pēc tam tikai domā par nomešanu, par sešpaku vai kaut ko tādu, jo tad arī būs progress un rezultāti daudz labāki un redzamāki. Jo it īpaši šajos pirmajos divos, trīs gados tev muskuļi reaģēs un augs ātrāk nekā pēc tam, tāpēc ir vērts to izmantot un ēst vairāk. Šis arī aizved mani uz otro punktu, kas ir newbie gains. Es nezinu, kā latviski to nosaukt, jauniņo, progress, nu vienalga. Bet newbie gains ir tāda lieta, un viņa pastāv. Newbie gains nozīmē, ka tu kā jauniņais, kā iesācējs, tev muskuļi daudz ātrāk augs un palielināsies un progresēs, nosauc kā vēlēs, nekā kādam jau, kurš jau gadus to ir darījis, jau kādam pieredzējušākam lifterim. Tas nozīmē, ka tavus pirmos divus gadus tu redzēsi daudz lielākas izmaiņas savā ķermenī un tu redzēsi daudz lielāku pieaugumu muskuļu masā nekā pēc tam gadiem ejot. Tāpēc ir ļoti svarīgi izmantot šo laiku, trenēties, cik labi vien vari ēst, cik labi vien vari, un, protams, arī trenēt katru muskuļu grupu, neizlaid neko. Jo ir tādi iesācēji, nu, es arī esmu tajā skaitā, kuri atrod, o, man patīk trenēt krūtis, o, man patīk trenēt muguru, man patīk trenēt bicepsus, visu to es trenēšu un visu man vienalga. Bet, ja tu gadu tā dari, tie newbie gains tev aiziet uz tām trīs muskuļu grupām un pēc tam muguru, kājas, pleci tev paliek tādā novārtā. Viņi vispār nav tādā līmenī, kā tās muskuļu grupas, kuras tev patīk trenēt. Un pēc tam tu atopies, wow, man ir jāsāk trenēt pleci, jāsāk trenēt kājas, bet tad ir nedaudz par vēlu jau, jo tad tev ir viņas jātrenēt divreiz vairāk, jo tavi newbie gains jau ir pagājuši. Tāpēc iesaku, ja tu esi iesācējis, nu, pa lielam, ja tu esi iesācējis vai ne, bet pats galvenais ir trenēt visas muskuļu grupas vienādi un līdzvērtīgi. Ja tu trenē divreiz nedēļā rokas un krūtis, tad arī trenē divreiz nedēļā kājas, muguru, plecus un tā tālāk. Trešais ir sekot līdzi progresam, diētai, rezultātiem visam. Liekas uzreiz nedaudz tā sarežģīti un pārāk daudz darba, bet es pa lielam sākumā neko īsti neskatījos, ko, cik es daudz ēdu, nesekoju līdzi, vai man es vairāk ēdu vai mazāk ēdu, es nesekoju līdzi, vai man svars palielinās vai palielinās arī svars, ar kuru es strādāju. Bet šis ir ļoti svarīgi, ka tu seko līdzi savam progresam, seko līdzi, ko tu dari zālē, kā tev tagad iet, lai tu pēc tam vari saprast, kas ir mainījies un ko mainīt. Labākajā gadījumā ir, ka tu zāli nes pierakstu blociņu, vai vienkārši telefonā pieraksti, ar cik tu strādā, ar kādu svaru tu ej, un arī pieraksti
varbūt ne pieraksti, ko tu ēdi, bet vienkārši mēram saproti, cik daudz kalorijas tu uzņem. Jo, kā es jau minēju, lai būtu muskuļa pieaugums, tev ir vairāk kalorijas jāēd nekā tu patērē. Tāpēc ir svarīgi zināt, cik tu kalorijas uzņem. Tādā veidā tu var pārliecināties, ka tavi muskuļi augs un tu pilnvērtīgi trenēsies. Jo, kā mēs zinām, diēta ir 70% no visa rezultāta, no muskuļa izaugsmas, no tava ķermeņa izskata un tā tālāk. Tāpēc diēta ir svarīgāka īstenībā nekā pats treniņš. Tas arī īstenībā nav punkts, bet tam vajadzētu būt vienam no punktiem, ka diēta ir pa lieliem vilcieniem svarīgāk nekā pats treniņš. Tātad, ceturtais punkts. Svaram, ar kur tu strādā, nav tik liela nozīme. Jo, ja tev ir mērķis, kā man bija un vēl projām ir, uzaudzēt muskuļu masu, būt lielākam, proporcionālākam un tā tālāk, svaram, ar kuru tu strādā, protams, ir jābūt progressive overload, kas nozīmē, ka laikam ejot, tu strādā ar lielāku svaru, bet tas, ar cik lielu svaru tu strādā, tam nav tik liela nozīme. It īpaši mēs redzam, ka tu aizie ar kādu draugu vai aizie viens pats un tu redzi, ka kāda tur mētā, tur baigos kilograms un tu arī negribi slikti izskatīties un tad tu cel vairāk nekā tev īstenībā vajadzētu celt. Un ja tu tā dari, ka tu cel vairāk nekā tev vajadzētu celt, tad tu iesaisti citas muskuļu grupas, kurām vispār nevajadzētu strādāt tajā laikā. Piemēram, ja tu guļot izpildi benchpressu ar hantelēm un tu izmanto vairāk svaru nekā tev īstenībā vajag, tad tu iespējams, ka izmanto arī plecus beigās, lai tu izspiestu to svaru, tu arī izmanto plecus, lai to visu svaru izspiestu, lai tu kompensētu, jo tev krūts nav tik spēcīgs, varbūt tev forma nav pareiza, lai izpildītu to smago svaru, to vingrinājumu tikai ar krūtīm. Tāpēc ir daudz svarīgāk, ka tu paņem mazāku svaru. Atceries, neviens neskatās uz tevi, tu neej ar citiem salīdzināties, tu ej, lai ar sevi salīdzinātos. Tu paņem vienkārši mazāku svaru, uztaisi pareizu formu, atšauj plecus uz apakaļu un lēnām un kontrolēti tu fokusējies tikai uz krūts muskulu, uz to muskulu, kuram ir jāstrādā. Tas ir daudz svarīgāk nekā izcelt lielu svaru un no tā būs daudz lielāka rezultāta. Tad apkopojot, forma ir svarīgāka nekā pats svars. Jo, ja mēs gribam uztrenēt muskuļu masu, uztrenēt muskuļu lielumu, tad mums ir jāizmanto hipertrofijas treniņu. Hipertrofijas treniņš nozīmē, ka tu veic 8 līdz 12 līdz 14 reizes vienu piegājienu. Un lai tu veiktu pilnvērtīgi tik daudz reizes šo vienu piegājienu, tev vajag paņemt mazāku svaru. Un, protams, tu arī var trenēt muskuļu masu ar spēka vingrinājumiem ar lielāku svaru, bet daudz efektīvāk ir ar mazāku. Arī es, kad biju mazāks, es vairāk arī gribēju laikt to svaru audzēt, es laiku vairāk svaru mētāt, lai kurš arī vingrinājums es nebūtu, bet tad kad es pamainīju nedaudz to visu fokusu vairāk uz to saspringumu vai ne uz muskuļu saplēšanu, nekā vienkārši uz svaru mētāšanu, tad man arī bija lielāki rezultāti. Tātad piektais ir treniņa sadalījums, kurā dienā ko tu trenē. Daudziem iesācējiem un arī man patika trenēt katru muskuļu grupu savā dienā. Bet tīpaši, ja tu esi iesācējs, ja tev pirmie tev gads 2, 3, 4, tev ir daudz svarīgāk un labāk, ja tu taisi, piemēram, push, pull, legs vai arī ķermeņa augšdaļa, ķermeņa apakšdaļa, ķermeņa augšdaļa, ķermeņa apakšdaļa. Tādā veidā tu vismaz vienu muskuļa grupu trenē vai nu 2 līdz 3 reizes nedēļā. Ja tu trenējies pēc saucamā bro splita metodas, tad sanāk, ka nedēļas beigās tu esi trenējis vienu muskuļu grupu tikai vienu reizi. Kad muskuļi tev nav tik advancēti, tad viņiem nav vajadzīga vesela diena tikai viņam, tam vienam muskulim, lai viņš saplīst, lai viņš augtu. Tas apjoms ir par lielu. Tāpēc labāk saplēst to muskuli 2 līdz 3 reizes nedēļā un tas būs daudz efektīvāk. Un sastais punkts ir skaties YouTube, Instagramā, TikTokā, jebkur sako fitnesa influenceriem. Tas ir ļoti svarīgi. Vismaz to es atceros, ka es sāku jau ap 2-3 gadu jau sāku darīt, un tas man tiešām palīdzēja. Tas man deva motivāciju. Pirmkārt, tu visu laiku redzi, kā citi cilvēki ceļ to svaru, kā viņi progresē, kā viņi labi izskatās vai ne, un tas tev dod motivāciju arī pašam iet un to sasniegt. Un pāri visam tas ir labs veids, kā tu vari iemācīties, kā trenēties, kā pareizi izpildīt kādus vingrinājumus vai arī tieši kurus vingrinājumus darīt labāk. Tu vari paņemt jaunas idejas no citiem, kā viņi dara, un arī pielietot to savā treniņā. Tu vari redzēt, ko viņi ēd, un tas saprast, ko labāk tev ēst. Skatoties šādu tipu video, tu pats izglītojies, tu pats vairāk saproti, kas strādā, kas nē. Es jau vairākus gadus visu laiku skatos, nu pāršā, protams, nu tikai no Amerikas, no Anglijas influencers, jo Latvijā, diemžēl, mums nav tāda baigi influencer fitness, kur varētu kaut ko pamācīt. Bet es jau ļoti kaut kādiem gadiem skatos viņus un esmu ļoti, nu visu, ko es zinu,
pa lielam ir tāpēc, ka esmu skatījies ļoti daudz video, un tāpēc, ka es to pats esmu pielietojis savā dzīvē un tādā veidā esmu iemācījies. Un tāpēc iesaku arī tev, painteresējies, paskaties video, un tu pēc tam pats redzēsi, kā tu pielietoji to savā treniņā, tu sapratīsi, kāpēc tā strādā, ko tas dara, ko labāk ēst, un tu pats būs patstāvīgāks un varēsi veikt savu treniņu. Palielam tas arī ir viss, iepriekš arī vēl vairāk punkti, kurus gribētu pateikt, bet tie ir, man liekas, tie paši galvenie, kurus es būtu gribējis zināt, kad es sāku trenēties, tā kā ļoti ceru, ka noderēja tev šis video, šī informācija, uzspied like, subscribe. Un tad jau arī tiekamies Instagramā, es tā postoju, lieku arī kaut kāds motivējošs bildes, video, storijus un arī TikTokā, piesako tur Dāvids Goba un subscribe, un tad tiekamies nākamajā video.